Re, viss ēters ir te! Spilgta, trāpīga un dziļa. Rakstnieces un publicistes Gundagas Repšas domas nekad neatstāja vienaldzīgu. Tās urda un neļauj dzīvot remdenībā. Pirms 4 gadiem viņas veikums tika novērtāts ar Baltijas asamblejas balvu par vēsturiskās romānu sērijas Mēs, Latvija 20. Gadsimts ideju un kuratoras darbu 13 romānu izdošanā, kā arī par uzrakstīto vienu no šīs sērijas darbiem romānu Bogene. Tikko šis romāns izdots lietuviski. Savukārt Latvijā izdevniecība dienas grāmata nu pat laidus klajā rakstnieces dzejoļu grāmatu ekstāzes un metastāzes. Nu, tagad mēdz lietot tādu terminu kā kvantu lēciens. Nu, lūk, tad tas 24. Februāris. Man pilnīgi fizioloģiski likās, ka manī notiek šis kvantu sprādziens. Šis ir tas mans asiņu biķeris. Citjāda zeķis un fantastiski palīdz ar mašīnām un ārsti. Katrs dara, kā viņš to prot un māk. Nu, tad mans pienesums šī mazā dzeju grāmatiņa, jo es ticu domformām. Es tiešām tām ticu. Un tāpēc es arī to raidu. Vienlaikus kā nākotnes Ukrainai un vienlaikus kā Latvijai, jo tur puse no grāmatas īstenībā ir vērsums uz Latviju. Sāls tavās acīs, sāls sienās, mēle nolobīta, no Dievs dzienās. Un tai brīdī es nedomāju, vai tā ir dzēja, vai tā nav. Nav dzēja, tas ir mans asiņas nolējums notiekošajam Ukrainā un vispār šai milzīgai vilšanās sajūtai cilvēcē, kas savā bezrūpībā to tik tālu ir aizlaidus. Jā, visi cilvēci, ne tikai Krievija. Visi dzejoļi rakstīti ar roku un zīmuli daudzās ladēs. Dzejoļu grāmatu vizuāli paspilgtina mākslinieka Viļņa Hendriksona darbu noskaņas. Bet kas iekodāts grāmatas nosaukumā – ekstāzes un metastāzes? Es nosaucu ekstāzes tā labāk, ne tik daudz. Manā pasaulē tās saistās ar kliekšanu un brēkšanu un eksaltāciju, bet ar kaut kādu visaugstākās pakāpes jūtu. Izpaudumu, kas varbūt ārkārtīgi koncentrēts, un tās metastāzes, viņas uznāca visas augšā, kā jau tas notiek, kad karš uzrauja vaļā visus trūmus un pagātnes rētas un mūsu vēstures notikumus un visu pieredzēto. Pie rakstnieces viesojās Aneta Lesīte no Visburjāns no Latvijas televīzijas.